Telefona izslēgšana nelīdzēja ceļu būves kartelī iesaistīto uzņēmumu ACB, Strabag un ceļu pārvaldes sarunas konkurences padomei palīdzējušas secināt, ka uzņēmumi savā starpā dalījuši iepirkumus un kopīgi plānojuši, kam kurā iepirkumā piedalīties. Uzņēmumi sodīti ar 4,4 miljonu eiro soda naudu. Turpina Krišs Kairis. Lielākais sots 2,9 miljonu eiro piemērots kompānijai ACB, ko konkurences padomi nosauca arī par šī karteļa līderi. Virs 504 tūkstošiem eiro sodu saņēmusi arī šobrīd likvidācijas procesā esošā Strabag. Abas nosauktās savu vainu kartelī atzinušas, saņemot 10% samazinājumu sodam. Trešajam karteļa dalībniekam ceļu pārvaldei miljonu eiro sots. Atšķirībā no pārējiem diviem ceļu pārvalde izlīgumu nav noslēgusi un varēs lēmumu arī pārsūdzēt. Uzņēmumu sodīt par savstarpēju sarunāšanu, kuros Latvijas valsts ceļu izsludinātajos iepirkumos tās piedalīsies un kuros ne, par aizsaga piedāvājumu veidošanu, neatļaut komunikāciju par piedāvājumu cenām, kā arī komerciāli sensitīvas informācijas apmaiņu par nākotnes plāniem un stratēģiju. Lietā iesaistītie uzņēmumi ir nozīmīgi tirgus dalībnieki ceļu būves jomā. Un pārkāpuma izdarīšanas periodā tie aizņēma 1/3 no šī ceļu būves tirgus. Konkurences padomi savam lēmumam par fiksēto karteli pievienojas arī vairākas uzņēmēju sarunas. Piemēram, atšifrēta neformāla saruna 2016. Gadā tenis klubā Mārupē. Lai gan tas pie lēmuma neparādās, Latvijas televīzija secina, ka sarunā piedalās tā laika Strabag valdes loceklis Pēters Lejnieks, kurš starp citu šobrīd ir arī ACB padomes loceklis un valdes Lejnieks, ACB valdes priekšsēdētājs un patiesā labuma guvējs. Sarunā uzņēmuma amatpersonas spriež, ka Strabag nebūtu loģiski zaudēt iepirkumā, kura objekts atrodas vien dažus kilometrus no uzņēmuma rūpnīcas, un meklē tam racionālo izskaidrojumu. Tāpat no konkrētās sarunas labi nolasams, ka karteļa dalībnieks apzinājušies savu darbību pretiesisko raksturu. ACB pārstāvis pauž satraukumu, vai sarunas laikā viņa tikšanās biedram nav līdzi telefona. Uz ko Strabag pārstāvis atbild, ka tas esot līdzi, bet ticis izslēgts un palikt zem dibena. Kompānijas neatļautās darbības veikušas no 2016. Līdz 2018. Gadam, daļa no iepirkumiem, kas tika sarunāti, līdzfinansēti arī no Eiropas Savienības fondiem. Krišs Kairis, Māris Jurgensons, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija. Karteļa lietā vērtēta arī viena bijušā Latvijas valsts ceļa darbinieka atbildība. Konkurences padome norāda, ka viņš aktīvi sazinājies ar ACB pārstāvjiem un tādējādi kompānija laikus uzzinājusi par dažādiem iepirkumiem. Taču šī darbinieka lomu karteļa lietā konkurences padomē pierādīt neizdevās. Latvijas valsts ceļa kā pasūtītājs sola pret karteli iesaistītajām kompānijām vērsties ar zaudējumu piedziņu. Radītie zaudējumi būs zināmi, kad uzņēmums iepazīsies ar pilnu konkurences padomes lēmumu. Latvijas valsts ceļa kā pasūtītājs pirmkārt sadarbosies ar iepirkumu uzraudzības biroju un konkurences padomu, pildot visas vadlīnijas un rekomendācijas un arī, protams, normatīvos aktus, kas paredz, kā tad ir turpmāk šiem uzņēmumiem, kāda ir iespēja piedalīties šajos iepirkumos, kāda procesa un procedūras tiem ir jāiziet. Spēkā esošos līgumus Latvijas valsts ceļi vēl vērtēs. Svarīgi tas varētu būt, piemēram, apjomīgajā Ķekavas apvedceļa projektā, kurš to pēc publiskās un privātās partnerības principa. Tajā iesaistījies arī viens no karteļa uzņēmumiem – ACB.